Pirms mēs sāksim ar lūkšanu, es aicinu, ka mēs varam vienkārši pieiet klāt un sasveicināties. Un varbūt kāds šeit ir pirmo reizi vai ko jūs esat mazāk redzējuši, vienkārši pieiet un sasveicināties un izrādiet brāļu māsu mīlestību savā starpā. Paties prieks redzēt, ka jūs ejat cilvēkiem klāt un ka jūs smaidat. Tas ir baigi brīnišķīgi. Un to Dievs arī grib, ka mēs mākam mīlēt, ka mēs mākam priecāties. Varbūt tu jūties tagad diezgan noskums, bet atnākot uz šeien, tev atverās sirds un tev ir prieks. Es gribētu padalīties ar nedaudz ar vārdu no Jesajas grāmatas, 38. Nodaļa. Mēs varētu atšķirt savas bībeles. Jesajas grāmata, 38. Nodaļa. Šis ir laiks, kad es tagad eju cauri Jesajas grāmatai un ir tāds ļoti labas atziņas, ko Dievs saka uz Izraela tautu. Un vieno no tādām atziņām šajā nodaļā viņš saucās Hiskijas saslimšana. Un Hiskija bija tuvu nāvē. Viņš bija slims, viņš bija nopietni slims. Un šajā nodaļā rakstīts ir, kā Dievs apžēlojās, kā Dievs uzklausīja Hiskijas lūkšanu, cik viņam palika žēl un ka viņš pagodinājās. Un es izlasīšu no 1. Līdz 10. Un pēc tam mēs lasīsim no 15. Tanī laikā Hiskija nopietni saslima. Tad nāca pie viņa pravietis Jesaja, Amoca dēls, un tam sacīja. Tā saka tas kungs, apkop savu namu, jo tu mirsi un nekļūsi vesels. Tad Hiskija pagriezās pret sienu un pielūdz to kungu sacīdams. Ak, kungs, piemini, ka es tavā priekšā staigāju patiesībā un no visas sirds darīju, kas tev patīk. Un Hiskija sāka gauži raudāt. Tad atklājās tā kunga vārds Jesajam. Ej un saki Hiskijam, tā saka tas kungs, tava tēva Dāvida Dievs. Es dzirdēju tavu lūkšanu un redzēju tavas asaras. Es pielikšu tavam mūžam vēl 15 gadus, un es izglābšu tevi un šo pilsētu no Asīrijas ķēniņa rokas un pasargāšu šo pilsētu. Un tas tev lai ir no tā kunga par zīmi, ka tas kungs izpildīs savu apsolījumu. Redzi, es ēnu pie Ahasas saules stundeņa pagriezīs 10 pakāpes atpakaļ, un saule atgriezās pie stundeņa pa 10 pakāpēm atpakaļ, ko tā jau bija notecējuši. Šī ir Hiskija Jūdzes ķēniņa dziesma no tā laika, kad viņš bija slims un izaseļojās no savas slimības. Tad Hiskija vienkārši šeit vienkārši teica, nu, cik viņš ir bijis zem nospies un kas ar viņu gadījies. Un tad no 15. Ak, kungs, man ir bail, palīdzi man. Ko lai es saku? Ko viņš man apsolīs, to viņš piepildīja. Es staigāšu mierā visās savās mūža dienās, pēc tādām savas dvēseles skumjām. Ak, kungs, no tā cilvēks dzīvo, un tas ir manas gara dzīves saturs. Tu mani atspirdzināsi un mani uzturēsi dzīvu. Tiešām, rūgtās ciešanas man nākušas par svētību. Tu pasargāji manu dvēseli un turēji to tālu no iznīcības un nāves bedres. Jo visiem maniem grēkiem tu esi licis palikt tev tālu aiz muguras. Ne jau apakšzeme slavē tevi, ne jau nāve teic tavu slavu. Un ne tie, kas apgulušies kapa tumsā, cer uz tavu patiesību. Nē, bet dzīvie, jā, dzīvie slavē tevi tā kā es šodien. Tēvs pasludina bērniem tavu patiesību. Tas kungs ir bijis gatavs un žēlīgs man palīdzēt. Mēs skandināsim savas dziesmas tā kunga namā, kamēr vien dzīvosim. Amen. Hiskija bija slims. Jesai nāca kā pravietis, teica, ka tev viss, tu mirsi. Hiskija vērsās pie Dieva, un viņš lūdz, lai Dievs piemina viņu darbus. Viņš sāk raudāt, un Dievs apžēlojās un pielika vēl viņam gadus klāt. Un izglāba no Asīrijas ķēniņa rokas, jo Asīrijas ķēniņš gribēja iznīcināt Jeruzalemi. Un tas kungs uzklausīja Hiskija lūkšanu. Un naktī, kad Asīrijas ķēniņš gulēja, kad visa nometna gulēja, tas kungs sūtīja savu eņģeli un iznīcināja ap 180 000 karavīru.
Iedomājieties, Dievs uzklausa lūkšanu un tiek iznīcināts ienaidnieka spēks. Un Hiskija vienkārši slavē Dievu, un ka viņš, kad Dievs savā vārdā saka, ne jau mirušie slavē to kungu, ne jau tie, kas apgulušies kapā, bet mēs dzīvi palikušie. Arī tu šajā dienā, arī tev varbūt ir kaut kāds cīņas ienaidnieks, un tu vienkārši nepadodies, vērsies ar lūkšanu pie Dieva, Dievs uzklausīs, un Dievs atbildēs, un Dievs palīdzēs, un tu slavēsi to kungu. Vakar bija vasarsvētku draudzē pasākums, ko organizēja vasarsvētku draudze, bija vīru diena, un tēma bija stāstiet par Dieva varenajiem darbiem. Un dalījās ar vārdu vasarsvētku bīskaps Jānis Uzolinkēvičs un mācītājs Modrs Uzolinkēvičs. Un tāds divas svarīgākās atziņas, kas man no tā vakara palika atmiņā, viens ir tas, ko Jānis stāstīja, kad vienalga, kas tev apkārt ir, bet ja cilvēki par tevīm lūdz Dievu, tad Dievs uzklausa vienmēr lūkšanas. Viņš ir gājis grūtiem posmiem cauri kara laikā, padomju laikā, kad viņš stāstīja, ka viņš dienēja armijā. Viņš bija tankists un gadījās tā, ka viņš bija kaut kādā laikā tā kā atkrits no Dieva. Viņš brauca to tanku un gāja tā kā ielai cauri. Un viņš bija samainījies. Viņa leitenants bija tā kā pie stūres un viņš bija uzkāpis augšāk. Zin kā tankists izkāpa ārā, pusi ķermenis ārā. Un viņš brauc, un tas leitenants kaut ko nebija pareizi izdarījis, un tas tanks šļūts apakaļ, nāca apakaļ, un otrs tanks nāca bedrē iekšā. Un tas stobrs viņam nāca tieši mugurā, viņš teica, iedomājieties tankam, kāds ir stobrs, un ar to inerts kā nāk. Un tas mehānis tajā otrajā tankā, kas sēja, tas paspēja noreaģēt un pagriez to stobru, un viņam tas stobrs iznāca šeit priekšā. Un viņš teica, jūs iedomājieties, kas būtu, ja nebūtu pamanīts, un tas stobrs būtu viņam mugurā, viņš teica, es šodien nestāvētu un nekalpotu. Bet tas kungs viņam vienkārši nāca un runāja uz viņu, tas ir tāpēc, ka par tevi lūdz Dievu. Tas ir tāpēc, ka par tevi lūdz Dievu. Un es sapratu, cik svarīgi, ka mēs lūdzam par apkārtējiem cilvēkiem, ka mēs lūdzam par savām ģimenēm, par saviem līdzcilvēkiem, par saviem brāļiem, māsām, par draudzi, par kūdīgu, par Latviju. Par visiem cilvēkiem. Cik svarīgi, ka mēs lūdzam, jo Dievs visu lūkšanas uzglabā savā traukā. Viņa auss nav šodien aizkartus, un mēs pat neredzam, ja, ko mēs ar savām lūkšanām varam panākt, bet Dievs redz visu, Dievs dzird visu, un Dievs izpild to, ko viņš ir apsolījis. Otra atziņa, ko Modrs Uzolinkēvičs dalījās, kad tu varbūt neredzi, ja, savus augļus savā dzīvē. Tev varbūt ir apkārt cilvēki, kas tev nosoda, kam tu varbūt kalpo, ko tu lūdz, un tu redzi nemainās situācijas. Bet viņš teica, agro vēl pienāks reize, kad cilvēki redzēs tavu dzīvi kopā ar Jēzu, kad cilvēki redzēs tavus labos darbus, un viņi teiks, šie cilvēki bija Dieva ļaudis, un es gribu tāpat dzīvot, kā šie cilvēki dzīvo. Jo Dieva darba nepaliek nepamanīt, agro vai vēl, cilvēki nāks pie patiesības atziņas. Tāpēc dzīvojiet, kā Dievs ir mums paredzējis, kalpojiet, esiet gatavs labiem darbiem. Cilvēki varbūt tagad to nepamanīs, bet pēc kāda laika viņi pamanīs. Un tas iespējams arī viņiem dos iespēju vairāk nākt pie atziņas un pieņemt Jēzu savā dzīvē. Es aicinu, ka mēs varam piecelties. Mēs lūksim Dievu, mēs slavēsim Dievu, mēs pateiksimies Dievam, ko viņš ir darījis mūsu dzīvē. Mēs pateiksimies par viņu vareniem darbiem, mēs pateiksimies par to, ko Dievs mums ir sagatavojis šajā vakarā. Atveriet savu sirds un ieaiciniet, lai Svētais Gars aizskar jūs spēcīgā veidā, lai jūs no šejienes neaiziet tād, kad jūs esat atnākuši, bet aizejiet piepildīt, svētīt un ar pārdu visu spēku. Tās mēs pateicamies, kungs, par šo laiku, Tēvs. Paldies Tev, mīļais kungs, par to, ka Dievs ir atkal svētdien un mēs esam Tavā namā, kungs, un ka mēs varam nākt pie Tevis, Tēvs, un ka Tu šeit esi, un mēs iecinam Tev svētais gars šajā vietā, mēs lūdzam svētais gars, lai Tu aizskar mūsu sirds, lai Tu aizskar mūsu spēcīgā veidā, Dievs. Mēs Tev pasakamies, Tēvs, kad Tu esi žēlīgs un žēlsirdības, Dievs, kungs, un ka Tu viss mūsu pārkāpums,
ka Tu visu mūsu noziegumus izskaisi kā miglu, kungs. Paldies, Tēvs, ka Tu vienmēr esi atvērts, kungs, ka Tu vienmēr esi laipns, ka Tava mīlestība, kungs, vienmēr ir neizmērojama, Tēvs. Paldies Tev, kungs, par ko Tu dari pie mūsu dzīvēm, Tēvs. Paldies Tev, kungs, ka mēs varam kalpot Tev. Paldies Tev, Tēvs, ka Tu mūs māc, ka Tu mūs pamāc, ka Tu mūs atspirdzini, Tēvs, ka Tu mūs apgaismo, ka Tu pārmaini un pārveido mūsu dzīves, Tēvs. Paldies Tēvs, ka Tu mūs esi ievedis, kungs, pārmaiņu posmā, Dievs, un ka Tu mums māc augt. Dievs Tēvs, es Tev pasakos par ikvienu, Tēvs, kas ir šeit. Un es lūdzu, Dievs, lai Tu svētī savu vārdu, Tēvs, lai Tu svētī, kungs, ka mēs varam Tavu vārdu dzirdēt, ka mēs varam, kungs, ar atvērtām ausīm klausīties. Un ka mēs, kungs, nenocietinam savu sirds, kungs, bet ka mēs, Dievs, mīlam Tev. Ka mēs mīlam Tavu vārdu, Tēvs, un Tavs vārds mums ir Dievs svēts. Un tas Dievs ir tā pamācība, kungs, kur mēs tveramies. Dievs, es Tev lūdzu, lai Tu svētī un vādi Mārtiņu, kungs, paldies Tēvs par šo brāli, ko Tu esi sūtījis pie mums uz Kuldīgu. Dievs, es lūdzu, dod savam kalpam drosmi sludināt un runāt, Tēvs. Es lūdzu, Dievs, lai Tu svētī arī, ka mēs pielūksim Tev caur dziesmām, kungs. Jo Tu esi viens cienīgs saņemt visu slavu un godu, Tēvs. Mēs Tev pasakamies, kungs, par to, Tēvs, ka Tu nāc, kungs, un ka Tu palīdz Dievs mums. Mēs lūdzam, Dievs, lai Tu pieskaries ikvienam, kas ir slims, Tēvs. Mēs lūdzam, Dievs, lai notiek dziedināšana šajā brīdī, Tēvs. Šajā vietā, Jēzus, lai Tu aizskari ikvienu sirdi, kungs. Pieskaries ikvienam, kungs, kas ir slims, Dievs, lai Jēzus tavās brūcēs notiek dziedināšana. Mēs lūdzam, Dievs, ja kāds Tēvs ir atkarībās, Dievs, es Tev lūdzu, Dievs, atbrīvo un dziedin, kungs, lai viņš kļūst brīvs no šīm atkarībām. Es lūdzu, Tēvs, ja kāds ir noskums, Dievs, lai atnāk Tavs prieks un lai Tavs sirds, Tēvs, iepriecina mūsu sirds, Dievs. Es Tev lūdzu, kungs, ja kāds iet cauri cīņām, Dievs, dod spēku izcīnīt šīs cīņas, Tēvs. Es Tev lūdzu, Dievs, palīdz mums neaiziet, kungs, tādiem, kādiem mēs esam atnākuši, bet palīdz, Dievs, ka mēs aiziem svētīt, Tēvs. Ka mēs aiziem, Dievs, atpirdzināt, ka mēs aiziem, Dievs, piepildīt, kungs, un ka mēs varam, Dievs, kalpot ārā uz ielām, ka mēs varam kalpot, kungs, saviem līdzcilvēkiem, Dievs, ka mēs, kungs, neaiztaisam savus mutes, Dievs, ka mēs nenocietinam savus sirds, Dievs, bet ka mēs esam dedzīgi, kungs, kalpot Tev, ka mēs esam dedzīgi uz labiem darbiem, kungs, jo Tu uz to mums esi aicinājis, Dievs. Es Tev lūdzu, Dievs, lai atnāk Tavs svētais gars. Es lūdzu, Dievs, lai Tu šo vietu piepildi, lai Tava valstība šeit atnāk, Dievs. Lai Tavs prāts kā debesīs tā virs zemes atnāk šeit, šajā vietā, Dievs. Un palīdz, kungs, ka mēs, Dievs, mākam Tev slavēt. Māc mums, kungs, slavēt no visas sirds, Dievs. Māc mums plaudēt, māc mums pacelt rokas, māc mums dejot, Dievs. Māc mums pagodināt Tavu vārdu, Tēvs. Paldies Tev, Tēvs, jo Tev pieder visu gods un slāvu. Tu lūdzu Tev Jēzus vārdā. Amen. Esam gatavi slavēt Dievu. Amen. Kurš zin, ka pats savu roku, ja tu zin, ka tev ir Tēvs, kurš ir debesīs, kurš tev ļoti mīl. Nu, un tad šī dziesma par to. Dziedāsim kopā, vi? Man ir Tēvs, kurš radīs mani savā līdzībā. Man ir Tēvs, kurš radīs visu izplatījumā. Man ir Tēvs. Man ir Tēvs, kurš radīs mani savā līdzībā. Man ir Tēvs, kurš radīs visu izplatījumā. Vienmēr palīdzēt man spēj, viņš vienmēr žēlstību sēj, viņš mani atjauno kādu vien ilgojos. Es esmu viņam patīkams, es esmu svētā gara nāks, es viņam priekšā droši nostājos. Jo zinu, mani viņš mīl, mans tēvs ir liels un visspēcīgs, un es viņa rokās. Viņa rokās es. Mans tēvs ir labs un brīnišķīgs, man nav neko drošā. Mans tēvs ir liels un visspēcīgs, un es viņa rokās. Viņa rokās es. Mans tēvs ir labs un brīnišķīgs, man nav neko drošā. Man ir tēvs, kurš radīs mani savā līdzībā. Tēvs, kurš radīs visu izplatījumā. Man ir Tēvs. Man ir Tēvs, kurš radīs mani savā līdzībā.
visu izpatīļumā. Viņš vienmēr palīdzēt man spēj, viņš vienmēr žēlstību sēj, viņš mani atjauno kādu vien ilgojos. Es esmu viņam patīkams, es esmu svētā gada nams, es viņam priekšā droši nostājos, jo zinu mani viņš mīl, mans tēvs ir liels un viss spēcīgs. Un es viņa rokās es, mans tēvs ir labs un brīnišķīgs, man nav nekur drošā. Mans tēvs ir liels un viss spēcīgs, un es viņa rokās es, mans tēvs ir labs un brīnišķīgs, man nav nekur drošā. Mans tēvs ir liels un viss spēcīgs, un es viņa rokās es. Mans tēvs ir labs un brīnišķīgs, man nav nekur drošā. Mans tēvs ir liels un viss spēcīgs, un es viņa rokās es. Mans tēvs ir labs un brīnišķīgs, man nav nekur drošā. Taisnību, taisnību, tu mani vēl.
Mas Deus ir ar mani.
šo patiesību. Dievs tev neatlaiž. Slāv tev, Dievs Tēvs. Slāv tev. Es nebaidīšos ļaunumu, jo mans Dievs ir ar mani. Un jā, Dievs ir ar mani. No kā man baidīties, no kā man baidīties, es nebaidīšos ļaunumā, jo mans Dievs ir ar mani. Jā, Dievs ir ar mani. No kā man baidīties, no kā man baidīties. Mani neapvaļ, ejot cauri mieram bērnam. Mani neapvaļ, ejot cauri priekam bērnam. Mani neapvaļ, mums mani neapvaļ nekād. Hallelujah, hallelujah.
žēlstībā neviltotā. Tu, draugs, uzticamākais, palīgs bērnu laikā to. Tu, gaismas stars, nu redzu es, man spēstītāji, nu esmu prīs no nāves. Mierā ķēniņš mīlošās, līdz kas pārstā mūžīgi. Alleluja, alleluja, Tev man stumšī dziesmā. Kas Tu esi, Dievs, Tu esi mūsu cerība, kas neizsīks, Dievs, Tu esi palīgs bērnu laikā, Dievs. Paldies, Dievs, ka mēs varam piesaukt Tavu vārdu šajā rītā, Dievs. Un katru dienu mēs to varam darīt, Dievs, ka Tu esi tuvu. Paldies, ka to sienu, kas mūs atšķirs starp Tev un mums, Dievs, Tu esi noārdījis. Un Tu esi brīvi nāc pie mums šajā rītā un katru dienu, Tavs. Tev šī dziesma skan, Dievs, Tev par godu, Tavs. Velc mums tuvāk sev, Tēvs. Dar mūsu sirds mīkst, Tēvs. Lai mēs varētu Tev paklausīt vienmēr, Dievs. Paldies par šo laiku, Dievs. Jēzus Kristus vārdā mēs lūdzam. Amen. Jā, Tēvs, es Tev pateicos par šiem bērniem, ar kuriem Tu mūs esi pagātīgs, sveitīs, Tēvs, un svētī viņu Tēvs, viņu gaitas, Tēvs, un dod viņiem gudrības atklāsums, Tēvs, un lai viņi var būt gudri un iet Tavu ceļu, parādi, Tēvs, viņiem savu gribu, savu ceļu, kurā viņiem būtu jāiet, Tēvs, lai viņu ceļu ir patīkam Tev, Tēvs, un svētī viņu svētdienas skolā, Tēvs, svētī šos bērns, kas ir šeit, un tos, kur nevarēja ierasties, Tēvs, dar viņus mierīgs, Tēvs, lai viņi svētdienas skolā spēja saprast, ko viņiem skaidrot, Tēvs, dod viņiem gudrības atklāsums un dod pacietību skolotājām, Tēvs, un lai viņas tiek ar viņiem galā, Tēvs, un lai ir mieres tur un paklausība. Jā, Tēvs, slava un gods Tev par viņiem. Jēzus Kristus vārdā. Amen.